Ventspils pašvaldības sadarbība ar Liepājas teātri ilgs 10 gadus, kur laikā Ventspilī notikuši 40 Liepājas teātra viesizrādes, kuras noskatījušies 26 tūkstoši apmeklētāji. Kolektīvs ļoti labprāt brauc uz Ventspili, tādēļ, ka te ir ļoti laba skatu, laba zāle, labs skatītājs. Un mēs jau esam pieraduši, mēs no 200 izrādēm sezonā vai gadā, kādas 30-40 spēlējām ārpus savas mājas. Lai veicinātu Ventspilnieku ieinteresētību, kā arī profesionālās mākslas pieejamību, vienošanās protokola noslēgt ar visiem Latvijas profesionālajiem teātriem, kā arī Latvijas Nacionālo operu, Nacionālo simfonisko orķestri, Liepājas simfonisko orķestri un uzņēmumu Latvijas koncerti. Arī šogad Kurzemes filharmonija un Liepājas teātris parakstīja vienošanās protokolu par sadarbību nākamajiem 3 gadiem, paredzot sniegt Ventspilniekiem katru gadu 4 viesizrādes, bet vien no tām bērniem vai jauniešiem. Repertoārs joprojām ļoti daudzveidīgs, visām gaumēm. Domāsim arī par jauniešiem un par mūsdienu mūziku, jaunā zāle. Kā jau mēs esam pagājušā gadā tā iedibinājuši to tradīciju, ka tā būs vērsta vairāk uz eksperimentiem, uz varbūt arī kamermūzikas un tādiem arī koncertiem pie galdiņiem un jauka atmosfērā. Un šomēnes jau tūlīt mēs gaidām Antas Eņģeles burvīgu tādu vakaru, kur varēs arī ar līdz dziedāšanu atcerēties daudzi senas un netik senas jūras dziesmas. Un es domāju, tā mēs arī tā domājam par to, lai šis repertoārs būtu ļoti daudzveidīgs. Šobrīd ne visas Latvijas teātru lugas ir vienkārši izvest viesizrādēs, un ne visi teātri savā plānā paredz viesizrādes. Tomēr reģionu ļaudis, kas vienmēr bijuši lielu teātru un koncertu apmeklētāji, ne vienmēr var nokļūt vairākus 100 kilometru attālajā Rīgā, un nemazāk svarīgi ir pēc koncerta vai teātra nokļūt mājās. Kā te Liepājas teātris patīk? Patīk, vienmēr ir paticis. Jā, es jau no bērna kā aizgāju Liepājā uz teātri kopā vecākiem un nu, tā joprojām. Cik bieži jums iznāk uz teātri atnāk? Nu, cik nu bieži, bet pēc iespējas nāk. Man ļoti patīk Liepāja, tiešām. Šobrīd ir iespējas izlasīt tā notāciju un izvērtēt. Un, teiksim, ja būtu tikai tas, ko mēs vēlamies, tad jau būtu gandrīz vai katru dienu jānāk. Atcerties to laiku, bija jābrauc uz Rīgas teātri vai ar darba kolektīvu? Jā, atceros. Braucu gan ar darba kolektīvu, gan ar bērnu, kad aug. Gan Leļļu teātris, gan drāmas teātris tā laika, jā, un Dailes teātris. Jā. Tagad, kad pēdējo reizi ir iznācis būt Rīgā? Nu, pēdējā gada laikām gan ne. Vienīgā problēma, ja ir īpaši labas izrādes, tad ir jāvelta laiks rindā stāvēšanai. Ļoti laicīgi biļeti jānopērk. Jā, tas gan tiesa, jā. Izvēlaties tās izrādes, kas patīk, un viss cenšaties apmeklēt? Cenšos apmeklēt, jā, iesvēju robežās, un patiesībā jau vienreiz pa 2 mēnešiem noteikti. Koncerti ir bijuši tādi labi koncerti, ko atceraties? Nu, koncerti, godīgi sakot, nē. Bet teātri gandrīz viss? Teātri gandrīz viss. Nu, protams, te ir laiks un, protams, jau iespēja nopirkt biļeti. Nenoliedzam, galvaspilsētā biļetēm uz izrādēm ir citas cenas un jāpierēķina vēl ceļa izmaksas. Tāpēc viesizrādes novados ir ļoti gaidītas. Vai jums svarīgi ir, ka Ventspilītās biļetes ir tā kā drusku lētākas? Protams, kas svarīgi. Man ļoti svarīgi. Es esmu pensijā un, protams, kas svarīgi. Mums jau arī daudz pasākumu ir vispār bez maksas, jeb pa 1 eiro biļeti. Vai jūs neesat domājuši, varbūt kādu abonementu vajadzētu jau iegādāt? Jā, nav slikta ideja. Jā. Lai kultūra nebūtu viena ekskluzīva rīdzinieku priekšrocība, šobrīd kultūras ministrija 4 pilsētām ārpus Rīgas kā reģionālajiem centriem ir izveidojusi atbalstu programmu profesionālās kultūras pieejamībai. Tomēr, piemēram, Ventspilī katra biļete joprojām tiek dotēta no pašvaldības. Reizēm biļetes cena kasē ir tikai 1/5 no reālajām izmaksām. Ja jau piebrauc klāt, ko tur brauks Rīga, pareizi. Tā ir. Gonda Purniec, Edgars Intriksons, Kurzemes televīzija.